Nästa pista passet. Tack, var det du är? Nej, du är. Schum. Tagad mēs ejam te. Uz tiem nemākajiem soļiem. Tā jā, kur ir trīs. Jā. Kur ir? Čau, čau, mana meiti. Ui, vai kur ir tas uguns kurs? Mēs viņus kaut kas vasaras saustāvjos mēs dedzināsim viņu. Jā, lapājās. Pirms jāņiem. Jā, tieši pārējās. Un es gribēju tev palūgt iedot svētību šai vietai. Svēt, ko tas nozīmē. Nu es sapatu uz to, ka tāda man iespaida. Un tā ir arī būs mana svētība. Man patīk, ka tas zemes gabals. Tevi pievelk, ka tev gribas te nākt, ka ir sākums pielikts. Tur vēl ļoti maz, protams, kas izaugs, tu nedusmojies, bet fakts, ka ir sākts. Un nākošu gadu varbūt tā zeme būs vairāk uzrakta, un varbūt es atbraukšu tādā momentā, lai es varētu tev palīdzēt tas. Dobes, jā, tas ir tā, būs tā vajag daudz uzrakta. Un tā, kad maz uzrakts, protams, tas tu, to, ko tu izdarīji priekš šitā, tu maksimāli izdarīji, to neko vairāk nevar izdarīt. Priekš pirmās sezonas. Nu, priekš tā, ko tu izdarīji, tiešām maksimāli uzraksts, ko tu gribēji, nu, cik tu gribēji, tu tik izlaki, un maksimāli apstrādāt. Jā. Bet, saproties, šitas mums ir starp šiem kokiem šeit. Šeit mums ir templis. Un šeit mēs... 8 reizes gadā kursim uguni. Nu, tagad nākošais, kad? Tagad būs pirms jāņiem. Ja? Tas ir 21. Jūnijā ir vasaras saustāvi, kad 3 dienas stāvu ir vietas. Tā īsākā nakts. Jā, stāvu jā. Un tas ir tā maģija. Un tad mēs kursim uguni un dziedāsim un lūksim visus mūsu senčus un mūsu sendievus, mīlestības un auglības un labklājības dievus lūksim mums palīdzēt. Domā, ka es esmu tevi arī tevi. Savai domas. Lai tev patīk notiek tā, ka tu gribi. Tā, ka gribi tieši. Tu to izdarīsi. Jā, un šī tā pirmā vieta, kur mēs te tagad atgūstam. Jā. Pamatiedzīvotāju kārtību, lai nosargāt mūsu tautas un atgūt pamatiedzīvotāju valstību katram savā zemē. Un, lai mums izdodās, lai top. Tas ir labi, lai top priekš lauksamnieka, bet tu šitās zemes tādēs, lai top. Un lai mūsu mazbērni un bērnu bērni šeit dipu dapu. Tie, lai izveido tā, ka vajag. Tad tikai sākums. Un viena sieviete daudz, ko man liekas, nevar, vai ne? Es arī nevarētu vienu pati te šajos. Nu, mēs jau neesam paskatīt. Vienu paši. Nu, bet rāk, nu, atnākās palīgā. Bet, principā, nu, paskatīt kāda zāle. Tā, nerāk. Lai visi augstie spēki ir ar mums. Lai mēs nekad nejūtamies vieni. Lai top!